šī bija būtībā pilnīgi mazvērtīga zeme. Te augšā, kur tagad ir izgurīja, kur ir divstāvu klēts, tālāk tā bija klejojošā kāpa. Visi šie meži 19. Gadsimta beigās bija izzāģēti. Te lejā bija kokzāģētā, kur pārstrādāja kokus, kas nāca pa juglu. Tas bija pirms 100 gadiem, kad 1924. Gadā tika nolemts veidot Latvijas etnogrāfisko brīvdabas muzeju. Kā alternatīvas muzeja atrašanās vietas tika izskatītas teritorijas blakus Rīgas zooloģiskajam dārzam, arī Aizkraukli un pat Latgale. Muzeja izveidēja Juglas krastā tika iedalīta 75 hektāru zemes. Pirms 100 gadiem ārkārtīgi liela loma, protams, bija valsts vīru lēmumiem, ļoti prātīgiem, ļoti viediem, kuri saprata, ka latvisko mantojumu nedrīkst aizlaist zudībā, un tieši tāpēc šis lēmums tika pieņemts par Brīvdabas muzeja dibināšanu un sāka veidot šo te ekspozīciju ar sētām un ēkām no visas Latvijas. Pirmā ēka ir Rizgrī, pēc tam ir Slietenis, vasaras virtuve, tad ir Maltove, tad ir Klēts un 30. Gadā šī dzīvojamā māja. Un 32. Gadā šī sēta tiek atvērta apmeklētājiem. Viss sākās ar Vidzemi, bet pamazām muzeja kolekcija papildinās ar Kurzemes, Zemgales un Latgales sētām. Katrā ēkā ir savs stāsts, kā tā līdz muzejam nonākusi. Šāda baznīca tika nojaukta, pārvesta un uzcelta nepilnos 4 mēnešos 35. Gadā. Un tās vietā Usmuts ezera krastā uzcelt jaunu guļbūves bazniciņu un uz Usmuts baznīcas tā atklāšanas dievkalpojumu, ko vadīja arhibīskaps Grīnbergs, esot bijuši ieradušies visas prominentes, valsts prezidents, ministra prezidents, pārējie valdības locekļi. Muzejā īpaši tiek domāts par to, lai ēkas nebojātos un kalpot par sava laika liecībām arī nākamajām paudzēm. Galvenais ir sekot, lai šai ēkai visu laiku būtu jumts, lai viņa, kā šī klēts, vēdinātos, lai telpas tikt izvēdināts. Tas ir pats galvenais. Un tad ēka var stāvēt 100, 200, 300 gadus un vairāk, un nekas viņai nenotiek. Šeit jūs redzat tādus liels izurbts caurums. Tas ir 50. Gadu paņēmiens, izurbts caurums, piepildīt ar ķimikālijām, lai nodrošinātos pret koks un graužiem. Šobrīd muzejā atrodas 144 būves un tajā strādā 70 darbinieki. Savu 100 gadi muzejs ar dažādiem pasākumiem svinēs ne tikai šogad, bet 5 gadu garumā. Pasākumi notiks ne tikai Rīgas ekspozīcijā, bet muzejam ir arī divas filiāles, un viena no tām ir Vecpiebalgas Vēveros, un otra no tām ir Rucavā. Papes ķoņu ciemā, un arī tur mums ir pasākuma programma paredzēta, lai arī atzīmētu šajās vietās tiešām šo simtgades gadu. Ik gadu muzeja apmeklē apmēram 100 tūkstoši cilvēku. Lai arī pagājuši 100 gadi kopš muzeja izveides, ir kāds darbiņš, kas nav līdz galam padarīts. Nākotnē muzejā vēl jātop gatavais sēļu sētai. Ulds Birziņš, Artjums Kočarjans, Latvijas televīzija.